Aiziet. Ej, tu skaistā meitene, kāpēc tev nav grebenē? Silikona popī un bagāti radi. Tev pirms jau nauda vējā. Mēs tagad braucam uz ļoti tālu ezeru. Uz Dibena ezeru. Es nejaukoju nopietni, Dibena ezeru. Mēs esam netālu no Valkas. Un šobrīd braucam pa mežu un meklējam, vai mēs varam laivu ielaist, vai mēs tur varēsim patapēt. Vienā sakot tāda tēma. Kas no šitā viss iznāks, es nezinu, bet būs interesanti. Tur man vēl viens mežonis laivā ir. Viņš ir tāds, kas no zivs uztais ne tikai uzcep, ne tikai uzvāra, bet no ādas vēl uztais sev somiņu. To mēs vēlāk paskatīsimies un kā to dabūt gatavu. Ja mums sanāks, bet tagad sanāk tā, kad mēs tālāk netiekam. Nezinu. Nu, es domāju, ka jāpamēģina, varbūt, ka varēsim tikt. Jāpabrauc uz apakaļ. No manas puses izstījās jau, ka iet. Nē, nu tur ir rekur gaismas, kas neiet galīgi. Tie. Neiet. Neiet? Centimetrs pietrūkst. Nu, ko es varu pateikt? Viktors būtu stārā par šito visu, kā vecs traktorists. Es domāju, ka jādara tā, kad ir vai apstājamies, aizējām apskatīties. Jā. Nu jā, tad droši vien, ka neviens mūžā te nekāda piekaba nav braucis. Vai kur ir viens ezers? Dārgie draugi, lūdzu, Dibena ezers. Un situācija tāda, ka mēs pie to piekabu netiekam klāt, tur bišķiņ priedīts traucē. Ja es mums solīju, ka mēs pamakšķerēsim Dibena ezerā, tad mēs pamakšķerēsim kaut vai no krasta. Mums ir jātiek tur ārā, lai mēs varētu šitien apgriezties. Šitien jau mēs apgriezīsimies. Es pamēģināšu vēlreiz vienkārši. Padot, jūs tur paskaties, padošu vienkārši riktīgi uz apakaļ. Nu jāmēģina pabraukt uz apakaļ, jo tāpatās jau, ja kas tad jābrauc uz apakaļ ir. Iet? Ir labi. Nu viss, es domāju. Nu, mums izdevās. Es ceru, Viktor, ka tu lepojies ar mani. Es esmu traktorismu levelā. Nu, pirmais līmenis točni ir. Es ceru. Nu, ir. Nu, labi izbrauc. Nu, mēs esam pirmās grūtības pārvarējuši. Bez piekabas celšanas. Bet, nu jā, tur sanāk situācija tāda, kad laikam laivu mēs neielaidīsim īsti. Tur ir viens tāds pārītis,
padzīvojuši kungus un dāmu. Viņi tā apmetušies. Es domāju, ka nebūs smuki, ja mēs tad viņiem galīgi uzkratīsim uz galvas. Un tad tagad viņu vietā te laidīsim laivu un visu kaut ko darīsim. Darīsim tā, ka te uzvilksim zābakus un pamēģināsim ar Jurģi noķert no krasta. Nu, mēs jums te baigi netraucēsim, mēs no krasta pamēģināsim, jo es domāju, ka laivu... Nu, mēs varētu te ņemt nost motoru, viņu jau viegli, mēs varētu viņu ienest, bet mēs... Nu, tur gan... Nočamājām, bija kaut kāds baigais tāds sitiens, vai nu tā bija līdaka vai kas, nu galvenais, mazos jūtiņi bija noēduši, jo kamēr mēs te čamājamies, vairs nebija. Pilnīgi kaut kur nekurienē zonas nav. Dzīves esot izsists ar elektro. Es gan redzu, ka tur kaut kāds mazās dzīvo. Mēs tad mēģināsim gar krastu pastaigāt un kaut ko noķert. Jo laivu te nav reāli tomēr ielaist. Nu, ja mēs būtu uz 2 dienām, tad varētu, bet nu tagad te. Nu, tāda tēma, Dibena ezers. Dibenā. Mežons Jurģis. Tāda tēma, vai ne? Pamēģināsim kaut ko no Dibena izvilkt. Jā, darīsim tā, kad tu tad uz atvadu nesi kaut kādas tur wobleri vai gumiju, vienkārši vai līdaciņu varbūt kaut ko. Vispār diezgan dīvaini šitā te kaut kur, tā ir tā kā jūs gribētu aizbraukt kaut kur meža vidū, kaut kādi onkuļi, tantes, sēnes pilns. Viss ir labai atpūtai, tik es nezinu, kā būs uz zivīm. Jā. Un tad, kad ja būs zivis, tad sagaidiet līdz beigām. Mēs parādīsim, ko var uztaisīt no zivs ādas. Nekas neiet zudumā. Vai ne? Nu jā. Ej, tu skaistā meitene, kāpēc tev nav grebenē? Silikona popī un bagāti radi. Plāns 2. Laipnie vietējie mierīgi iedzīvotāji Jurģim piešķēra laivu maziņā. Tikai viens var. Vai 2 ķīnieši. Mēs tur redzam lēpenes. Mēs iesūtam Jurģi iekšā ar ģerka kātu tajās lēpenēs, lai viņš noķer līdaku Dibena ezerā. Un es būšu kaut kur gar krastu. Tāds plāns apmēram. Jā, laivā var tikai kaut kādā jogas pozā. Vispār vajadzētu šajā gadījumā bez mazai, kad offsetu gumiju kaut kādu, lai es viņu dabūnu iegremdēt kaut kur tur un pie reizes nenoraut uzreiz. Ja es dabūšu copu, tad es varētu kaut ko domāt. Man vajag sviniņu kaut kādu, drusku smagumiņu, un tad jāpaskatās. Brauc tām tur lēpenēm klāt. Skatieties, es kādreiz izdomāšu taisīt sopas garšu, sēņu garšu, jā, tad es braukšu uz šejienu, jo tas sēņas ir vienkārši. Pazieties, te sviesta deciņas, jā. Ļoti labas, vajadzētu tikai nazīt. Te var sadlasīt ļoti daudz, marinētas, vārīt, kādas vien vēlties. Super, šito te mēs catch and release, gan jau, ka vāveres apēdīs. Tā. Tur ir kaut kāda seklā zona tad. Cik tur dziļš tu tur saproti?
Bija copa. Jau man bija copa. Nebija stipra, bet bija. Tā ir baravika. Īstā. Redzit, ko? Nu, zivi nenoķērām. Jā. Jā, bet baravika dabūjām. O, Lūdzu. paldies. Paldies par viesmīliņu. Bija! Nu, laikam nepiecirt. Bija maza līdeciņa. Jūs droši vien nepaspējāt pamanīt. Bet bija. Tāds adrenalīns bez mazliet tā kā es kaut kādu meža krokodilu būtu ķēris. Tā bija zemē līdeciņa, bet bija. Bet sēdēja leipenēši. Te tāda laba vieta no stūrīša sanāk, ka diezgan tā daudz te varēja apmakšķerēt. Kāda manevrēšanas spēja. Tā, kad es braucu, es jau gaidīju, ka būs kaut kas nezināms. Bet, kad es attapšos metru garā piepūšamā laiviņā Dibena ezerā, to es nebiju gaidījis. Jurģi, es tev teikšu tā misija Dibena ezers ir drusku Dibenā. Jo zivi mēs nenoķērām. Es uzāķēju, nu, skatītāji neredzēja. Lai īt nedūmīgi. Ot tā, dzirdiet. Nemākam mēs. Labi. Rītā mēs copēsim pa īstam. Šis bija tikai tā sākums, lai interesantāk. Rītdien būs rīts. Būs rīts un būs cits ezers. Ar labu nakti. Vienu dienu vietējais saka, ka te šausmīgi labi ķerās, te būs. Nākamā rītā viņi saka, ka te taču nekas neķerās, uz Dibena ezerā jābrauc. Tā mēs te, kā saka, pluģījam, maldamies. Un ir jau gan iz 11. Zivis ir viss jau aizgājuši gulēt. Bet mēs viņus pamodināsim, cerams, ka Jurģis ar saviem džerkiem pamodinās. Atliek vēl pēdējais ielaist laivu. Forši, ka ir tāda viegla laiva, kur var arī tomēr ar rokām aiziet. Kur tev tik daudz? Viss kā? Tur tikai mānekļi. Tev vajadzēs nedēļu, lai tu viņus paspētu visus. Nē. Ja būtu vieta, kur viņus likt, ir vieta. Es tev parādīšu, ka visus var izmantot. Labi. Ciena operators atsies mums. Un tad mēs esam gatavi. Šis ezers pat nav zērolainas kartē. Brekte ir liela. Liela brekte ir. Paga. Mums vajag sadarēt. Viņš gribēja sadarēt. Jā. Nu? Es nevaru tā vienkārši stāvēt un nemakšķerēt. Jūs varat runāt, es makšķerēju. Paga. Tu taču esi mūsu šita izcilā raidījuma viesis. Un tas nemaz nav baigi melots. Jurģis īstenībā ir stabilākais Latvijas kausa street fishing dalībnieks. 2 reiz piedalījies, 2 reiz otrā vieta. Pareizi? Kaut kā tā ir. Jā. Tā kā
Varbūt, ka tu arī laika gaitā kaut ko pastāstīsi interesanti no savām lietām, jo es domāju, ka tev ir nestandarts skatījums uz ne tikai dzīvi, bet arī varbūt vēl uz makšķerēšanu. Bet nu labi, sadaram tad uz pirmo zivi. Uz ko? Saldējumu? Nu, tagad jau diviem Vai saldējumiem. vienu džerku? Nu, man ir tikai viens džerks, tāpēc es nedošu viņu. Tev ir pats labākais. Jā, protams, vajag jau Divi saldējumi. Divi saldējumi aiziet. Pirmā vai lielākā? Pirmā. Nē, pa pirmo viens saldējums, pa lielāko divi saldējumi. Labi. Aiziet. Mums neķerās aptuveni 10 minūtes. Tik daudz, man liekas, vēl nav. 8. Te, kur ir kārbiņi ar atsūtītajiem mānekļiem, kur bija tāda akcija. Te ir tāds kungs iesaukā meņģīt. Pasties, kādu skaistu džerks viņš ir uztaisījis. Vārdā Andis, jā. Un šitos varbūt varētu pamēģināt. Tu kā džerku, Šis ir, jā. ko tu par šito skaties, varbūt, kad tu kā džerku, lielāku džerku eksperts varētu pastīties. Šis jau izstās pārāk labi paštaisīts. Tas ir kaut kas tāds, ko es gribēju tikko savā kastē meklēt. Nu, paskaties vienāk sakot, kā viņi tu darbojās, mēs viņus varam. Es jau nezinu, kā viņš slīkst. O, kā viņš slīkst, tā kā akmeni. Viņš slīkst. Bet tas mums ir tagad vajadzīgs. Jā. Man kā babītas cilvēkam ir maz tādi slīkstoši. No, ko viņš dara tā? Viņš viņus arī tirgojas, viss tās, ka varētu... Šitas ir tāds baigs smuks. Šitas ir... Neko labāk nevar vēlēties. Džerki ir. Es pamēģināšu drusku vieglāk to džigu uzmētā. Nu, jāskatās, tā situācija tāda, kad jūs noteikti atceraties, ka tur bija vētra. Baigā kokus gāzi un tur kas tik nenotikās. Noplūda un volejbols bija atcelts. Nu, tieši tad mēs arī nākamā dienā mēs esam šeit. Tā kā pēc tām lielām vētrām un temperatūras maiņām nezinu, kas te būs. No kā tu pamatā tikai džerko? Culkas arī, bet uz tām ir pārsvarā tukšās copes. Lai gan lielākās zivs man ir uz cūkām, bet uz džerku, protams, vairāk. Es skatos, tev ir tāda soma. Vispār interesanti tiem džerkotājiem, cik man ir nācies saskarties, viņiem ir tie džerki, piemēram, 108 džerki miljonus un dažādās krāsās. Kā viens čoms teica, ka viņam prasīja, kā tas ir, kad tev visu laiku ir zivs, citiem nav. Viņš teica, kā, pavisam vienkārši, domā kā zivs. Kādu laiku tas darbojās, tagad sāk domāt pretēji. Kad domā to, ko zivs nekad nav redzējies un nekad neēdīs. Nu, parādi. Šitas tāds mazāk pretīgs. Mēs viņu saucam pa praida asari. Viņš arī strādā šitādā pretīgā laikā, bet tas ir, uz viņu ir ļoti maz noķerts. Bet pa viņu sit. Ja tu gribi nokaitināt zivi, vai arī zināt, vai tur ir zivs, neviens necieš tos praidistus, un tad pa praida asaru visu laiku ir copas. Šis ir pats briesmīgākais, tā ka tu ej veikalā un neko nevajag. Nopērc to, ko tu nekad nepirktu, un tas ir daudzreiz glābis situāciju. Es jau neatceros, vai es teicu vai nē, bet mums tas uzdevums minimums ir. Mums ir jānoķer vēlams vismaz viena līdaka, varbūt kāds asars. Jo, kā es minēju sākumā, mēs parādīsim, kad
no zivīm var ne tikai pagatavot ēdienu, bet var teikt rotas lietas, drēbes. Tas būs ļoti interesanti, bet mums uzdevums vajag noķert to zivi, no kuras to tālāk Anda parādīs, kā to izdarīt. Šitā teiga ar krastu, es domāju, mums arī jābīdās un nav. Mēs to vienmēr arī darām. Un jābūt kaut kam. Tepat jau priekšā, tur tajā stūrī ir īstā vieta. Juļi, tev jālaiž tur iekšā, ir tas džerks, nav ko dirsties. Nav vēl iečurēts ezerā, tur tā vaina. Tas gals ir tā kā seklāks vai kā tur ir? Pats gals ir pavisam sekls, bet šis stūris ir dziļais un ar kokiem. Tad tas vērnieks ir tas, ko tie koki vai citi? Tie. Tie, jā? Jā. Un tā jau mēs tepat esam, mēs vienkārši līdīsim lēnām. Reku pasies, kāds koks ir izlīdis ārā. Ir labs. Tikai baigi lēni jārāja. Nu, par tiem taviem jaunieguvumiem man ir ko teikt. Ja viņš viņus tirgot, es viņus pirktu. Nu. Redz, ko Anda saka? Džerku eksperts. Man patīkās arī, viņš bija baigi tāds foršais. Man patīkās sēž augšā. Te jau sāk sākties ejošās vietas, visi iekritušie koki un līdz tam stūrim. Palaidīšos, lai mēs lēnām pūšu virsū. Nu, kādā ziņā es domāju, ka līdz ar to augstumu, jā, viņām jābūt tā kā dziļāk. Tāpēc ir kaut kādi džigveidīgie. Vai arī uz lielu māneku viņas var celties. Tad baidos, ka šajā situācijā rotiņš varbūt tad arī pat nederēs. Mēs pamudīsimies pa vecajām takām un tad vienkārši ieslēgšu search and destroy režīmu. Šitā ir gandrīz pareizā. Bišķiņu uz turienu būs pat īstākā vieta. Arī visi citi, cik mēs esam novērojuši, vienmēr uz šejien brauc. Un tad tā vizuāli vienkārši to var redzi. Man jau baigi traucē arī tas, kad es jūtos tagad atbildīgs, kad es esmu atvedis tur, kur vairs nav zivju, kādreiz bija. Kā nav zivju? Tur bija pie tādām dziļuma kantiem, bet tur tādas zivis, ka tev vēl pameklēt vajag. Nopietni. Tas bija ļoti liela zivis. Nu, ticamāk baltās, bet tur arī noteikti, kad ir plēsēji. Zivis te ir. Es pirms norāvu vienu lapu, tad otru, likās, ka pretojās. Vegānu makšķerēšana mums sanāk. Bet ja tur ir šitās zāles tieši pie lēpēm, tad tur ir jāmet. Ir, jā? Nav! Es sajūtu zivi beidzot. Pa tik ilgu laiku beidzot. Nu un kā? Nu. Rokas var parādīt. Adrenalīns, jā? Rekur vakar mēs bijām tajā Dibena ezerā. Īstenībā ir 3 ezeru masīvs, kas atrodas dabas aizsardzības teritorijā, un kas jau bija tur interesanti, kad var tikai ar 5 zivju motoriem pārvietoties. Tas bija pa tiem vakardienas ezeriem, ja? Nu, tāds, ja gadījumā kāds grib, tad jāņem vērā, ka lielā motora nevar. Nu, vai arī elektromotori. Nu, un par šodienas ezeru, ka mums ir Bērza ezers, kas arī atrodas Ziemeļvidzemes biosfēras rezervātā. Viņam ir privāta ezers status, tas nozīmē, ka viņš tā kā, nu, bet viņš nav apsaimniekots. Te nevajag
makšķerēšanas karta vajag tikai, bet licenci nevajag. Tā kā brīvās papēc ir kurš. Ezers interesants ar to, ka te ir ļoti tumšs ūdens. Pēc nostāstiem te tās zivis ir ļoti melnas, kuras mēs gribētu noķert. Gribētu redzēt melnu līdekli. Tā kā manā topē aplikācijā šie te ezeri ir. Kāds brauc var apskatīties. Mēs laivu nolaišanas vietu īsti nebija, bet tā bija tāda ugunskura vieta, kur mēs džonīti vienkārši prietā laikas piepūt un iestūmām ūdenī. Tāds apmēram stāsts. Nu, Jurģi, noķersim? Būs. Nu, nekad nav bijis nulle šajā ezerā. Un nebūs. Saldējums. Maza melna līdzi. Aizsamarēts, neskaitās. Eitu nost, viņi ir melni. Kuš. Re, kur ir man melnais saldējums. Nu, Jurģi. Viens saldējums minusā. Viens saldējums mīnusā. Bet tiešām viņš ir tāds melnais. Kaut kas ir asti viņai nograuzis, ja tad mēs paskatāmies. Jā, ne? Maziņi zemēs, bet tiešām pasties tāds nēģerīts. Zaļš. Nēģerīšu nedrīkst teikt, tumšādainais. Tumšādainais. Jau, Jurģi, pamēram, cik liela? Davai? Intereses pēc pamērīsim, cik liela. Mums te mērlens nav laivā, bet Jurģim. Nulli ir pie platītes. Vai kur? Nu. Liekam klāt. Ir? 37. 38. 38. Jā? Nē, vairāk. Tagad nu nekrāpjam, nav ko krāpties, jā? Nu, 40. Reku 45. Man 40 nav atzīmēts. Tas ir tas mežonis. Nu labi. Paldies tev, mazā līdeciņa. Laidīsim tev vaļā. Tagad ir iedvesma. Nu, tagad ir iedvesma. Tagad ir, es jums saku par tādu maziņu, jā, tad 40 cm līdeciņu sen nav bijis tāds prieks. Ja tā ir pirmā izvilktā. Bet arī, kas var parādīt. Man teica, ka tas baltām neķerās, bet nu, manā uzpratnē līdeklis vienmēr ņem baltas gumijas. Arī Āfrikā droši vien. Bet ne par to es stāstu. Es atradu toreiz mums no šitiem māneklīšiem, es atradu wolframiņu bišķiņu tā, lai viņi grimst zem lēpenēm. Un tā viņi paņēma. Tāds variants. Jo izskatās, ka dēļ tā augtuma zivis tomēr ir lejā un pie grunta, un tāpēc jau arī mums īsti nesanāk baigā copa. Ka tā nav baigi lielā. Tāda pat varētu būt. Bišķiņ lielāk mums ir sačuks, ko tu ēd? Un vajag. Tu jau teici, ka sačuks nevajadzēs. O, tā ir laba. Būs āda. Redziet? Bet nav melna. Laižam vaļā. Kāpēc nav melna? Un tāda pusmelna. Dublis numur 2. Un šī jau ir laikam pat mērā. Vai ne? 58. 58? 56 varbūt. Man liekas, ka viņi knapi 50. Bet šitā nav tik melna, ne? Nav, galīgi nav. Tā ir kaut kāda svešā. Bez mazai no jūras ienāk. Jā. Parād, nu paskaties. Paga. No.
Tad es uzreiz ātri sagrābu un viņai izsitu cauri žoklim. Ja es būtu ļengans pirkstus atstājis, tad man būtu tie visi zobi pirkstos. Nu, interesi pēc. Es saku 56. Tagad es atkāpies no iepriekšējiem vārdiem. Nu, jā, nu 54. Un, 59, 60. Sportā būtu 60. 59 cm līdeka. Tā tā ir liela. Nu, Jurģīt, tev ir uzdevums. Lūdzu. Es esmu ķeru un apēdi. Mēs pēc tam parādīsim, ko dara. Nekas neiet zudumā. Nu, viss likumīgi un pareizi. Šī te līdeka līdz pēdējiem kauliņam tiks izmantot liederīgi. Vai ne? Pilnīgi jebkura visas detaļas tiks izmantotas. Nu jā. Nekas neiet zudumā. Anda jau vāra tomātu zupu, bet nu labi, tas nav pat topu taisīts. Tas, lai mēs atsilstam, bet ādas jau arī tiek gatavots, lai jums parādītu. Ādas jau mēs vēl aizvedīsim. Nu, mēs aizvedīsim jauno ādu, jā. Tā kā mums vēl ir principā vēl vienreiz šito pašu stūrīti, mēs nodauzīsim un tad ir miers. Tad ir hodā jāceļ laivā ārā un jābrauc. Iet pēdējie metieni. Iet, notiek. Izdaram pēdējos metienus. Laika mums nav daudz vairs. Jāpaspēj vēl izvākties no šī viesmīlīgā tumšā ezera ar tumšajām līdekām. Johoidī. Labi. Viens metiens vēl. Pēdējais metiens. Ja nenoķer zivi, tad čau. Nu tā, kungi un dāmas, rekur mums ir mega loms. Mēs viņu esam atnesuši Andai, kura māk no zivs ādām un detaļām uztaisīt interesantas lietas. Rekur būs zivs, Jurģis viņu notīrīs, noģīrās, noģērēs, jā? Nu, tā to pareizi būtu teikt, jā. Es tālāk pievērsīšos ģērēšanas procesam un miecēšanas procesam. Jā. Viņš dīrās un izķidās. Super. Mani sauc Anda Sīmana. Es ļoti interesējos par pirmotnējo tautu mākslu un kādreiz agri jaunībā studēju ādas apstrādi. Un pirms 5 gadiem man bija iespēja iepazīties ar sāmu amatniekiem, kuri kursu veidā piedāvāja apgūt šo seno amatu. Un tas amats arī Latvijā ir bijis kādreiz izplatīts, jo ir saglabājušās tautas dziesmas par zuša un laša pastalām un kurpēm. Un arī senā naudas maka zuteņa nosaukums ir cēlies tieši no zuša ādas. Es gan netaisīju tradicionālā izskatā savu tādu maku, bet mūsdienīgā. Te jūs redzat spuru. Un zuša āda ir ļoti izturīga un tiešām es ticu, ka tautas dziesmās aprakstītās kurpītes ir īstenība. Ja šo ādu ģērē olā un viņa pēc tam neiznīca, tad viņa ļoti derīga gaismas objektiem, lampu abažūriņiem un citām lietām. Savukārt, ja viņi ilgstoši ņurca berzē un ierīvē ar vaska maisījumu, tas ir vaskas, kas savārīts eļļu kopā, tad viņa kļūst plastiskāka un viņa var šūt un izgatavot somiņus, maciņus un visu ko citu. No atgriezumiem pašiem mazākajiem es taisu saules karus.
Jā, es redzu, ka tā ir ļoti skaista, tā ir līdaka. Tos es pat netaisīju. Mans draugs Līdaka Jānis ļoti- Gudrnieks taisa no kauliem un žokļiem. Es no ādiņām. Un te jūs redzat līdaka sādu, mences sādu. Un šobrīd rokā man ir asarīša āda. Patausti. Nu, tādas var kurpes šūt. Nu jā, viņš ir tā, ka liekas, ka tas ir tā zivs āda. Ja mēs viņu esam pieraduši tā kā vārīt, tu redzēsi, tā ir sajust. Bet viņi ir, viņu pa īsta āda tiešām var uztaisīt. Droši vien, ka tas pats interesantākais ir tas, ko mēs gribētu zināt, kāds tad ir tas process, kā no zivs var tikt, līdz šim te. Jā. Nu, lūk, te jau var pataustīt, kad šis vaskas ir iebersts, ka mainās ādas struktūra. Jā, viņš uzreiz ir Viņa vairs mīksts. nav tik kokaina un ir krietni plastiskāka. Mūsu draugs Tēlnieks, kurš no Ozola greb skulptūras, mums atlicinājis ir mizas, Jā. kuras mēs vairākas stundas esam vārījuši katlā virs ugunskura un gaidām, kad Jurģis novilks kā zeķi līdaka jādu un varēsim šo procesu parādīt tālāk. Tas man arī ļoti fascinē šī tā ideja, kad tā zivs loms, ka nekas neaiziet zudumā. Un es tieši esmu par to, jā, tādēļ es to daru. Man viens jautājums. Pastāstīja no šīta brīža, kad Jurģis iztīra to un nodīrā ādu, noģērēja līdz kaut kam šādam. Es ģērēšu. Vienkārši tas laika posms, lai mēs saprotam, cik tas vispār aizņem. Tas ir ļoti piņķerīgi. Un pati piņķerīgākā daļa ir tā, ko es tagad daru. Šī iznīcīšana, Jā. vai viņu tālāk varētu lietot. Paskatāmies vēl tad cik par sagatavošanas procesiem. Un tad jau Jurģis, tu kabatā gribi bāzt viņu? Tur jau nāk melnais runcīts pakaļ. Labs šodien nebūs runcīts. Zivs āda ir novilkta no ķermeņa, noņemtas zvīņas. Un tagad uzdevums ir nokasīt nost gaļu. Svarīgi ir iespējami daudz nokasīt pirmajā piegājienā. Pārbaudam, vai nav kaut kur palikušas zvīņas. Visgrūtākās ir tās vietas, kur bijušas spuras. Šī te mazā luktiņa ir jāizmazgā vēsā ūdenī. Un zivs ģērēšana notiek šobrīd septembrī, tāpēc, ka iepriekš nevarēja notikt maija mēnesī. Tie ir vienīgie mēneši, kas ir labvēlīgi zivs ādas ģērēšanai ārā apstākļos. Viņa tiek aptaukota, izmazgāta. Tad viņas tiek šīs ādas iegremdētas ozola mizas novārījumā. Redziet, te jau mirks dažas ādas. Un te es pievienoju Bērzezerā noķerto. Šī āda tika ģērēta vakar. Tāda viņa izskatās, kad vienu dienu gulējusi ozola mizu novārījumā. Katru dienu šis process nedēļas gaitā ir jāatkārto vēl un vēl. Šie zemādas tauki un miesa viņai uzrodas vēl un vēl. Un katru dienu šis process jāatkārto, jāizspiež ārā liekais ūdens, lai viņi jauno tējas novārījumu var uzsūkt sevī. Un pie reizes vienkārši šķiedras arī tiek noņemtas nost. 5 reizes ir vai 5 dienas, 5-7, tas jāskatās no tā, vai griezumā tā āda ir balta, vai viņa piesūkusies viscaur jau brūna. Okay.
kad ir viscaur brūna, tad viņa ir gatava. Jā, un te mēs redzam, ka te ir balta tāds Jā, leķis. viņai vēl Tas nozīmē, ka tas vēl nav. viss ir priekšā. Tad ir garš process. Nu, pēdējais process ir žāvēšana un ņurcīšana, lai viņas ir elastīgas un derīgas šūšanai un līmēšanai par dažādiem priekšmetiem. Šīs ir ģērētas urīnā, šīs ir ģērētas olā. Te ir rūpniecisks ģērējums ar analīnu krāsām. Te es piepilināju pārtikas krāsvielas klāt. Šeit neko. Te pārtikas krāsvielas. Brūnās ir ozola mizās. Pārtikas krāsviela, te nekas nav klāt. Te atkal ozola mizās. Asarīšu ādi, mence, mazais asarītis. Un visbēdīgāk man gāja ar karpu. Karpa nav derīga. Ādas apstrādē ļoti trekna āda. Kā pergamentu rakstīšanai to var lietot. Jā, ļoti skaisti. Visam teikšu abiem milzīgi paldies. Paldies tev, ka tu atvedi uz šo te jocīgo piedzīvojumu, kur mēs bijām sākot Dibena ezeru, beidzot ar melnām līdekām. Un kā viss beidzot tas nokļūst par šādu te skaistumu. Es esmu priecīgs par to. Nekas neiet zudumā, nekas nav aizmirsts. Viss paliek. To uz krēklu tas rakstīts. Jā, tieši tā. Čau!